Labdien, cienījamie mediju pārstāvi, press konferences dalībnieki, skatītāji. Šodien esam jūs aicinājuši, lai plašāk pastāstītu par to, kā turpmāk norisināsies izglītojamo skrīninga testēšana. Jau esam ziņojuši, ka pakāpeniski ir plānots palielināt paštestu izmantošanu skolās. Sākotnēji turpināsies gan šī te laboratoriskā testēšana, arī jau ierasto skrīninga testu, gan arī plānot izmantot pašu testus. Plašāk par to šodien press konferencē pastāstīs Alla Nogatkova, Veselības inspekcijas strateģiskās plānošanas un attīstības departamenta plānošanas analīzes un projektu vadības nodaļas vadītāja, Juris Pievoščikovs, Slimību profilakses un kontrolas centra infekcijas slimību riska analīzes un profilakses departamenta direktors, Uldis Berķis, Izglītības un zinātnes ministrijas augstākās izglītības zinātnes un inovāciju departamenta eksperts un Olga Valciņa, Bior direktora vietniece laboratorija jautājumos. Un sākumā lūdzu vārds Allai Nogatkovai. Labdien! Sākumā es gribētu pastāstīt, kad mēs esam tagad pārējais periodā, kad mēs skrīningā izglītības iestādēm pārējām tikai no laboratoriskā skrīninga arī uz antigēnu testu izmantošanu. Pagaidām pārējais periodā mēs izmantosim kociņu testus, to saucamos, tas ir apvienotais tests visai klasē vai grupai nevakcinētām personām. Reiz nedēļā šīs te tests būs veikts, un šīs te tests, ja viņš būs negatīvs, tad viņš dos arī iespēju izglītojumiem apmeklēt sporta un interešu izglītības iestādes. Lai testētu izglītojumos biežāk, mēs ieviesīsim arī antigēnu testus. Antigēnu testus rekomendē izmantošanai skrīningam arī Eiropas slimību profilakses un kontrolas centrs un norāda, ka tas pātrina diagnostiku, uzlabo skrīninga pieejamību. Un līdz ar to, tā kā mēs inficētas personas agrāk izolējam un mazinām COVID-19 transmisiju. Lai nodrošinātu to pārēju, mēs pirmo un trešo klasu skolēniem antigēnu testus veiksim mājās, vecāku uzraudzību, un tie testi būs viņiem izsniegti mājas veikšanai. Un 4. un 12. klase veiks šos te antigēnu testus skolā. Un tad mums sanāk tā, ka tā pārēja mums sākās ar šo nedēļu, kad mums ir īsā nedēļa. Mums dažas pašvaldības pieņēma lēmumu, ka ne visas klases mācās laika periodā no 15. līdz 17. datumam. Un tad sanāk tā, ka tās klases, kas mācās, un kurām pēc grafika laboratoriskais apvienotais tests ir pirmdien, otrdien un trešdien, viss notiek pēc grafika. Un viņi arī saņem piegādātos antigēnu testu skolā mājas izmantošanai. Domāts tā, ka pirmā, trešā klase veiks šajā nedēļā, saņemto to testu izmantos 21. novembrī, veicot pašu testu mājās, un 4. 12. klasē veiks testus vai no 17. novembrī skolā vai no 18. novembrī mājās un 21. novembrī arī mājās pirms atgriešanās skolām. Sanāk tā, kad 18. un 19. laboratorijas nebrauc uz skolām un tie apvienoti testi netiek veikti tām skolām, kurām pēc grafika ir testēšana 4. un 5. Un tad tie bērni, kurie mācās skolā 15., 16. un 17. viņu skolā saņem tos antigēnu pašu testus komplektus, un veic to testēšanu tikai mājās, gan 1. 3. klase, gan 4. 12. klase. Bet sakarā ar to, kad Rīga, Ventspils un Liepāja pieņēmuši lēmumu,
ka dažas klases nemācās šajā laika periodā, tad šīs klases arī nevarēs saņemt tos antigēnu testus, un tad līdz ar to tas pirmais antigēnu tests notiks pirms mācībām 22. novembrī skolās. Ja tajā pašā dienā kādai skolai iekrīt arī pēc grafika tas apvienotais kociņu tests nevakcinētām personām, tad tajā skolā būs veikts arī tas apvienotais tests, lai bērni, kā es jau iepriekš teicu, ar negatīvo testu varētu apmeklēt interešu izglītības un sporta nodarbības. Tālāk mēs plānojam, kad būs izmantojams gan laboratorijas skrīnings, gan antigēnu testi. Pirmām, trešām klasēm būs kociņu tests skola un viens antigēnu tests mājās. Ceturtām, 12. Klasēm būs viens kociņu tests nevakcinētām personām un viens paštests skolā, un vakcinētiem skolēniem būs divi paštesti skolā. Un turpmāk tas plānots šo te metodu attīstīt un pāriet pie tā, kad pēc tam, kad būs tas valsts iepirkums un mums būs pietiekami daudz un nodrošināt nepārtraukt antigēnu testu piegāde, kad 4. 12. Klases pāries uz 3 antigēnu paštestiem skolā, un tad mēs varētu būt pārliecināti, ka tie bērni, kas apmeklē skolas un testējās, tur viņi tā kā atrodas pavisam drošā vidē un var apmeklēt arī interešu izglītības un sporta nodarbības, bet pirmajām, trešajām klasēm saglabāsies pagaidām tie kociņu testi skolā un viens vai divi paši testi mājās. Turpmāk mēs plānojam arī uzsākt pedagogu un darbinieku vakcinēto arī skrīningu ar diviem paštestiem, kurus viņi veiks darba vietā. Un pēc tam veikt arī antigēnu paštestus kontaktpersonām, kuras ir vakcinētas, un lai tam vakcinētām personām nevajadzētu ievērot karantīnu, un skolotāji varētu turpināt mācīt bērnus un vakcinēties skolēni varētu turpmāk apmeklēt klātienes nodarbības, ja 7 dienu laikā būs nodrošināta ikdienas testēšana ar antigēnu testiem. Tas īsumā par tām izmaiņām, kas mums sagaida. Protams, tas izmaiņas ir veiktas tāpēc, kad pie tās lielas saslimšanas līmeņa, kas mums tagad ir, mēs gribam gan palielināt to skrīninga skaitu nedēļā, gan pātrināt viņu, jo veikt vairāk testus, izmantot laboratorijas metodas, mēs pagaidām nevaram, ņemot vērā, kāds ir pieprasījums pēc laboratoriju pakalpojumiem kopējais un kāda ir laboratorija kapacitāte. Paldies! Paldies! Lūdzu vārds Jurijam Perevoščikovam no Slimību profilakses un kontroles centra. Labrīt! Es tagad ieskicēšu īsumā epidemiologisku situāciju pašreiz, kurā no šiem cipariem mēs varam saprast, ka varēsim saprast, ka skrīnings skolas ir ļoti būtisks dotajā brīdī. Tad 21 dienu mēs novērojam jau samazinājumu. Saslimstība samazinājas par 54%, bet tik un tā gandrīz, ka divas reizes augstāka nekā bija maksimālā saslimstība Latvijā janvārī. Joprojām izplatība ir ļoti liela un situācija ir trausla. Mēs arī novērojam, ka pozitīvo paraugu īpatsvars arī samazinājas par 5% veikto ierobežojušo pasakumu rezultātu. Tas ir labs sasniegums, bet arī novērojam, ka stacionētie pacienti samazinājas par 39%. 21 dienu laikā slimnīcas mazāku pacienti ārstējas par 16%. Tas ir pagaidu rezultāts. Un nāves gadījumi tomēr joprojām pieaug. Mēs novērojam, ka 7 dienu laikā bija reģistrēti, paziņoti 200
69 nāves gadījumi, un tie ir faktiski 38 mirušie cilvēki ar COVID diagnozi katru dienu. Tas ir norada par pieaugumu par 10%. Tāpēc ir ļoti svarīgi ievērot visus nepieciešamos pasākumus, ir sevišķi, kas attiecas uz arī uz skolēniem, jo skolēni ir viena no transmisijas ķēdes sastāvdaļām. Samazinājums ir novērots visas reģionas un visas vecuma grupas, tātad tie pasākumi, kuri bija veikti, viņi sekundāri arī skaruši izglītības iestādes. Un ko mēs redzējām pagājušajā nedēļā? Tātad bija konstatēti 585 gadījumi, kuri bija atrasti tieši pateicoties skolēnu un pedagogu skrīningam. Tie ir 6% no visiem Latvijas reģistrētajiem gadījumiem, un šīs procents ir samazinājis pēdējā laikā. Un izplatību mēs analizējam, izejot no tiem apvienotiem paraugiem, par kuriem jau bija minēts, tā saucamie kociņu testi. Kociņu testi bija veikti pagājušajā nedēļā 996 paraugu apjoma. Tas nozīmē, ka 990, gandrīz 10 tūkstoši klases bija pārbaudītas ar šiem apvienotiem paraugiem ar polimerāzes ķēdes reakciju. Un 370 paraugus bija konstatēts pozitīvs rezultāts. Tas nozīmē, ka kāds viens vai divi vai vairāk inficētie skolēni bija attiecīgajās klases, kuras bija pārbaudītas. Bet ļoti svarīgi un ļoti būtiski, ka pateicoties veiktiem pasākumiem, šo apvienotu paraugu, pozitīvu paraugu procents samazinājas vairāk nekā divas reizes no 7,2% pirms ierobežojušiem pasākumiem līdz 3,7%. Nu, tas nozīmē, ka patiešām arī šie ierobežojušie pasākumi samazināja vīrusa cirkulāciju sabiedrībā, ģimenes, un līdz ar to skolēni pašreiz mazāk inficēti. Bet nu, pēdējais cipars, kurš ir mana skatījuma arī svarīgs, rīcinot uz visiem pārbaudītiem bērniem ar apvienotiem paraugiem arī ar individuāliem paraugiem, mēs varam secināt, ka apmēram 0,5% no visiem skolēniem ir inficēti vismaz pagājušā nedēļa. Tas ir liels, tomēr joprojām liels procents, tas nozīmē, ka no 200 skolēniem vismaz vienam būtu konstatēta vīrusa klātbūtne. Un katrs no šiem skolēniem varētu palikt par būtisku infekcijas avotu citiem klases biedriem un arī skolotājiem. Līdz ar to tas minētais uzsver, ka nepieciešams ar visai nopietni attiekties pret testēšanu, kura organizēta izglītības iestādes. Tas pierādīja, ka šīs pasākumas dod ļoti labu efektu, infekcijas savoti pietiekami savlaicīgi ir atklāti un slimība apturēta un neizplatās uz citam klasam un citi skolēni turpinā mācības klātienē. Paldies! Paldies! Lūdzu vārds Uldim Berķim no Izglītības un zinātnes ministrijas. Labdien! Jūs varat mani dzirdēt? Jā. Jā. Paldies veselības nozares kolēģiem par labajām ziņām, ka saslimstība valstī tomēr samazinās salīdzinot ar augsto līmeni, kas bija oktobra vidū. Un arī Izglītības un zinātnes ministrija redz, protams, diezgan skaidrus iegūmus pārējot uz šo jauno testēšanas algoritmu, ieviešot paštestus. Nu, jāsaka, ka paštesta lietošana vispār sistēmiski nav jauna. Šos testus, piemēram, pavasara periodā ļoti plaši lietoja Austrija, valsts Austrija, un arī viņas lietoja dažās Vācijas zemēs. Un, protams, tas lielais iegūms no šo paštestu, ekspres testu lietošanas ir tāds, ka, piemēram, veicot pirmdien no rīta šo te testēšanu, mēs uzreiz šajā skolas vidē varam pārbaudīt, kuras personas ienāk, tā teikt, ar vīrusu nesātāju statusu, un nodrošināt augstāku drošību. Nu, un arī, protams, pozitīvi ir vērtējums tas, ka veicot šo paštestu pirmdien no rīta epidemioloģiski drošos apstākļos,
mums tomēr neveidotos kontaktpersonas, ja? Jo nu, tomēr mēs pieņemam, ka pa brīvdienām nav šīs te skolnieku, tā teikt, grupas, ja savā starpā kontaktējuši. Nu, tas būtu, protams, ļoti liels iegums salīdzinot ar pašreizējo situāciju, jo nu, es domāju, ka viss piekritīs, ka mums ir lielākā situācija šobrīd, ar ko saskaramies gan sistēmā, gan arī personīgi, ir salīdzinoši lielais kontaktpersonas skaits, kam tiek noteikti mājas karantīna. Un kā jūs visi zinat, no 21. Oktobra arī vakcinētām personām tika noteikti šī mājas karantīna. Nu, tur gan no 15. Novembra parādās neliels arī uzlabojums alternatīvas risinājums. Protams, ka skolēnu regulāra testēšana ir neatņemams process, lai varētu nodrošināt drošu mācību procesu, bet nu, ir jāievēro arī virkne citu pasākumu. Un viena no tādām lietām, ko gribētu ārkārtīgi uzsvērt, ir saistīta ar to, ka vajadzētu tomēr rūpīgi sekot, lai mācību procesā nepiedalītos un uz skolu neierastos personas, kurām jau ir acīm redzams saslimt. Pazīmes. Protams, ārē neviens nevar pateikt, vai tas ir COVID vai sezonāla, teiksim, infekcija, bet tomēr vajadzētu ievērot ārkārtīgi rūpīgi maksimālu piesardzību un personām ar saslimšanas pazīmēm mācību procesā piedalīties nevajadzētu līdz tam brīdim, kad ir noskaidrot šis te inficēšanās status. Nu, tagad saņemot šos paštestus, jā, to izdarīt būs daudz vienkāršāk, jā, iegūstot salīdzinoši lielu drošību, jā, tā teikt jau skolas vidē, ja persona ir ieradusies, teiksim, ar tādām nu, aizdomīgām saslimšanas pazīmēm. Ja? Tāpat atceramies, ka mēs lietojam izglītības procesā, izglītības iestādēs ejas maskas, būtiski distancēšanās, arī nepārklāšanās, cik vien to ir iespējams ievērot praktiskā situācijā. Tāpat arī neaizmirstam par ventilāciju, vēdināšanu un telpu uzkopšanu un arī par roku mazgāšanu, dezinficēšanu, kam vajadzētu būt, tā teikt, pieejamiem arī īpašiem līdzekļiem. Ja? Un atgādinu, ka šobrīd ārkārtas stāvokļa laikā vajadzētu atturēties no dažādu pasākumu un citu, tā teikt, aktivitāšu rīkošanas, kuras ir saistītas ar palielinātu epidemioloģisko risku. Nu, rīt mums ir valsts svētki, ja, bet šoreiz to svinēsim tomēr epidemioloģisku drošos apstākļos, lai svētku prieku mums tomēr nepārsvītrotu, negaidītu saslimšanu. Un atkārtoti vēlos uzsvērt, ka izglītības iestādes, jā, tātad arī koordinējot ar dibinātāju, nosaka gan, tā teikt, iekšējo kārtību saistībā ar epidemioloģiskās drošības nosacījumiem un arī atbildīgo personu saistībā ar testēšanu. Tātad par sejas maskām, tātad tās nelieto bērni līdz 7 gadu vecumam, ir papildināts regulējums, ka tās var nelietot, piemēram, logopēdijas nodarbībās, jā, tāpat arī bērnu traucējumiem un fizisko aktivitāšu laikā. Nu, būtībā, ja mums parādās šī te paštesta iespēja, ja, ka, teiksim, kombinējot vairākus paštestus nedēļā, sākotnē mēs kombinēsim tātad ar RNS testu, ja. Protams, RNS testam ir daudz augstāks jutīgums, bet mēs šī testa rezultātu saņemam būtībā 24 stundu laikā. Ja. Līdz ar to, ja, teiksim, pirmdien tiek veikts RNS tests, mums būs informācija par personām, kuras ir inficējušās ar koronavīrusu, diemžēl tikai otrdien. Ja? Bet, ja mēs pirmdien no rīta veicam šo te paštestu, ja, kas būtu tāds nākotnes uzdevums, tad, protams, lielu varbūtību tās personas, kuras ir ieradušās pirmdien no rīta un kuras ir jau inficējušās, ja, tātad tiek attiecīgi izolētas no kopējām grupām. Ja? Tātad, protams, ka drošība tādā veidā var arī būtiski palielināt. Ja? Un pašās beigās vēlos atgādināt to, ka attiecībā uz speciālām izglītības iestādēm, kurās mums ļoti bieži ir noteikti pat individuāli testēšanas metodes konkrētam izglītojumam, tātad testēšanas algoritms netiek mainīts, ja speciālās izglītības iestādēs ir kādi iegumi saistībā ar šo paštestu lietošanu, tad šo te iestāžu medicīnas personāls, ja, protams, arī šos paštestus var izmantot. Bet principā speciālās izglītības iestādēs šobrīd mēs testēšanas algoritmu nemainām.
Ja? Un vēlos arī atgādināt, ka pirmskolas izglītībā iesaistītie bērni netiek testēti. Ja? Un tas attiecās tikpat labi arī uz šiem te paštestiem. Ja? Tā, paldies par uzmanību. Tas bija īsumā no Izglītības un zinātnes ministrijas. Paldies. Un lūdzu vārds Olgai Valciņai no laboratorijas Bior. Labdien! Mans uzdevums šodien ir pastāstīt par to, kas tas ir antigēna tests un cik vienkārši to ir lietot. Pirmkārt, jāatcerās, ka antigēna tests, tas ir tests, ar kuru palīdzību nosaka paša vīrusa gabaliņu. Tātad specifisku proteīnu, specifisku obaltumvielu, kuru nosaka uzreiz, nevis ved uz laboratoriju, pavairo kā RNS testa gadījumā, kur vajadzīgas speciālas iekārtas, Katrs bērns šī gadījumā skolā saņem testa kastīti, kurā ir viss, kas ir vajadzīgs, ir iekļauts komplektā. Gan parauga ņemšanas tampons vai kociņš, gan pats tests, un pats bērns sev to var veikt. Kāpēc antigēna testi ir izvēlēti, kāpēc pasaulē ne tikai Austrija, Čehija vai Vācijas zemes vai Dānija strādā? Antigēna testi izceļas ar ļoti augstu specifiskumu, tas ir ne mazākā 98-97 sliktākajiem testiem specifiskums. Specifiskums nozīmē to, ka šādam testam ir ļoti reti, konstatēti viltus pozitīvie rezultāti. Ja antigēna tests rāda pozitīvu, gandrīz 100% garantija, vismaz mūsu gadījumā nav bijis savādāk, ka šis cilvēks pēc tam ar RNS testu apstiprinās kā pozitīvs. Jūtīgums metodē simptomātiskiem pacientiem ir tuvu tiem pašiem 98% cilvēkiem bez simptomiem, jūtīgums nav mazāks par 90%. Tas nozīmē, ka tests ir ļoti, ļoti jūtīgs, piemēram, kociņu tests ir pat mazliet mazāk jūtīgs nekā šis te antigēna tests, tā iemesla dēļ, ka kociņu testam gadījumam ir ļoti, ļoti maz testējamā materiāla uz lielāku traugu, kur ir apvienotās mēģinītes, bet šī gadījumā liels jūtīgums izceļās arī ar to, ka, ja šos testus tu sveic bieži, mums ir iespēja skolā atšķirt jau vāju pozitīvos cilvēkus, kuri vēl nav ļoti infekciozi, kuri pamazām kļūst ar vien lipīgāki un lipīgāki no pārējiem, un tas ir tas lielākais plus. Par lietošanas vienkāršību mēs mūsu laboratorijā strādājam ar antigēnu testiem jau no pagājušā gada, kad pirmie testi parādījās. Darbiniekus šobrīd testējam visus trīs reizes nedēļā. Esam izmēģinājuši ne tikai uz darbiniekiem, uz bērniem. Pagājušā nedēļā mēs bijām Rīgas 15. Vidusskolā pie pirmās klases, lai saprastu, vai jaunākie bērni, pieaugušā cilvēka vadībā spētu veikt testu. Testēšanā piedalījās gan Rīgas domas pārstāvis, gan skolas direktori, gan medmāsa. Uz pirmo klasi es stāvēju priekšā un rādīju bērniem soli pa solim, kas ir jādara, jāatver kastīte, jāsaliek visu uz galda. Un kopā mēs izdarījām secinājums visiem tiem, kas novēroja šo procesu. Mums bija viens, izdarot divas, trīs reizes, bērniem pat nevajadzēs nevienu, kurš stāv un rāda priekšā, arī pirmā klase to var izdarīt paši. Protams, ir jāstāv kādam blakus, lai viņi neskraida nedaudzās, bet tas ir izdarāms, tas ir vienkārši izdarāms, un pats galvenais rezultāts ir 15 minūšu laikā. Mēs uzreiz zinām, kurš ir, kurš nav, var no rīta pirms skolas to izdarīt, var izdarīt to stundā. Tas pats galvenais ieguvums, tātad ļoti augsts specifiskums, nav viltus pozitīvie, ātri, ļoti precīzi. Paldies! Paldies, un tagad mediju pārstāvjiem būs iespējams uzdot jautājumus. Lai pieteiktos jautājumu uzdošanai, lūdzu pacelt roku. Vienā reizē lūgums uzdot vienu jautājumu, kā arī pieminēt, kurai no šodienas preskonferences, kuram no preskonferences dalībniekiem jautājums tiek uzdots. Kā pirmie iespēja uzdot jautājumu, Daigai Kļānskai no Leta. Daiga Kļanska no Leta, iespēja uzdot jautājumu, lūdzu. Labrīt! Mans jautājums droši vien varētu būt izglītības un zinātnes ministrijai vai varbūt arī SPKC. Kāda ir kārtība, ja paštests ir pozitīvs? Kas ar to bērnu vai darbinieku vai pedagogu notiek?
tajā brīdī, kad ir tas pozitīvais rezultāts, kur viņš dodas un kas viņam ir jādara? Vai tur ir izstrādāta kārtība? Jā, paldies par jautājumu. Es mēģināšu atbildēt. Tātad, kā mēs jau dzirdējām, šis tests ir ļoti specifisks un paštests, antigēna tests, liecina par to, ka cilvēks, kuram šis rezultāts ir pozitīvs, ir ļoti infekcijos, tāpēc, ka tests nosaka gadījumus, kad vīrusa daudzums ir ļoti liels. Ja cilvēks ir ļoti infekcijos, mēs uzskatām šo personu, kura ir pozitīvs paštests, par aizdomīgu gadījumu par COVID, tāpēc, ka vēl ir nepieciešams apstiprināt ar tā saucamā RNS testu vai polimerāzes ķēdes reakcijas testu. Šis cilvēks, kurām ir pozitīvs rezultāts, droša veida dodas mājas un droša veida nodot arī šo, pēc iespējas ātrāk nodot polimerāzes ķēdes reakcijas testu laboratorijā. Atkarībā no rezultātiem būs arī tālākie pasākumi, bet preventīvi provizoriskā mājas karantīnā tiek noteikta kontaktpersonam, kuras bija kontakta ar šo cilvēku. Vai tie būs izglītojami no konkrētas klases, vai tie būs arī mājas locekļi, kuri bijuši kontakta, vai tie būs arī pedagogi, kuri arī bija kontakta ar šo personu. Tāpēc ir ļoti svarīgi šo testu apstiprināt. Atsevišķos gadījumus varētu būt arī negatīvs rezultāts, tāpēc, ka nav 100% specifiskums. Ja gadījums nav apstiprināts ar apstiprinošu testu, tad karantīnas pasākumi tiek pārtraukti, bet ja gadījums ir apstiprināts, tad karantīnas pasākumus vajadzētu veikt standarta veidā, kā bija līdz šim. Paldies! Jā, pavisam īsi no izglītības zinātnes ministrijas puses. Protams, ka šis jautājums ir būtisks. Paldies par skaidrojumu attiecībā uz to, kā tas tiek risināts no laboratorijas puses, jo būtisks uzlabojums patiešām būs tas, ka varēs skolas telpās, protams, epidemioloģiski droši, ja nodot arī šo individuālo siekalu testu, kas pēc tam tiek nogādāts laboratorijai un attiecīgi tiek analizēts. Ja, tātad tur izglītības iestāde sadarbojas ar laboratoriju. Bet, protams, kas notiek ar šo bērnu? Ja? Nu, tātad izglītības iestādē ir jādod iespēja tātad sagaidīt vecākus, ja, ja tas ir kāds mazāks bērns, piemēram, kaut kādā, teiksim, atsevišķā telpā, ja, epidemioloģiski drošos apstākļos. Ļoti būtiski ir arī uzsvērt, ka patiešām neviens nav vainīgs par to, ja tur ir, teiksim, pozitīvs tests, ja, ka tādā ziņā nav nevienam jājūtās atbildīgam par to, jo mēs nevaram prognozēt, kā šī infekcija izplatās. Ja. Protams, ja tie ir skolēni, kuri paši tā teikt var pārvietoties, nu tad lietojot sejas masku maksimāli iespējam drošos, tā teikt, apstākļos viņam būtu jādodās mājās. Ja? Bet man ir jāsaka tā, ka tas tomēr ir zināms uzlabojums, nu salīdzinot ar to iepriekšējo situāciju, kad būtībā, teiksim, otrdien uzzināja visa tā klase, ka nu pirmdien kāds jau tur ir bijis, tā teikt, infekcijos tenī, teiksim, telpā, ja? Jo būtībā tad to visu jautājumu varēja risināt tikai retrospektīvi. Ja? Šobrīd mums parādās tomēr arī kaut kāds, nu, teiksim, profilaks prevencijas efekts. Paldies jums! Es varbūt arī papildināšu tikko teikto. Patiešām salīdzinot ar pociņu testu, kad mēs uzzinām rezultātu nākamajā dienā, visi bērni arī inficētie turpinā piedalīties mācības klātienē un vismaz vienu dienu pavada kopā. Tas palielinā ekspozīcijas laiku vai risku inficēties un risku izplatīt infekciju. Ja mēs konstatējam inficētu bērnu ar paštestu, antigena testu, tad uzreiz varētu būt pārtraukta kontaktēšanas ar citiem bērniem un līdz ar to citu bērnu sumārais ekspozīcijas laiks būs krietni mazāks, un tas samazinās inficēšanas iespēju un infekcijas izplatīšanas iespēju. Tātad mazāks bērnu skaits būs pakļauts inficēšanas riskam, salīdzinot ar to, ja mēs rezultātu dabūsim tikai, tikai nākamajā dienā. Paldies! Paldies! Iespēju uzdot jautājumu TV Kurzemē.
Labdien, Jānis Sproģis, Cīņas TV Kurzem. Man jautājums pieņem veselības inspekcijā. Jā. Vai jums nav bažas par šo te pašu testa ticamību, ņemot vairāk, ka tā mājās notiek tīri vecāku uzraudzībā, vecāku atbildībā neviens klāt nestāv, ja piemēram kāds cits tu izdara vai tests ir veikts nepareizi? Vai tas tīri būs uz vecāku sirdsapziņu šī testa, teiksim, precīzums? Un nākamais jautājums, ja drīkst uzdot rīs, cik tas viss izmaksās šie tie konkrētie paštesti un papildus testi valstī? Paldies. Mēs saprotam, ka pirmās, trešās klases veiks to paštestu mājās. Tas ir domāts ar to, lai vecāki, kuriem varbūt netik daudz zin par tiem antigēnu testiem, varētu pārliecināties, ka tas ir izpildams, ka tas ir drošs. Viņi redzēs, ka tas ir medierīce, kurē ir visi marķējumi, kur ir instrukcija, kā to veikt. Viņi pārliecināsies, ka šo vispār ir iespējams veikt un ka rezultāts būs vizuāli nolasāms pēc 15 minūtēm. Bet, protams, kad zinot sabiedrību, kāda sabiedrībai ir uzskata un bieži vien tiem cilvēkiem, kas vismazāk zina, viņam ir tie striktāki uzskatījumi, tiem bērniem, kuriem ir pirmā, trešā klase, viņiem saglabājas tie apvienotie kociņu testi. Par izmaksu droši vien es nebūšu tik kompetenti pateikt, cik tieši viņi izmaksā, bet ja mēs perkam daudz testus, tad viņi izmaksā, protams, lētāk, un viņi izmaksā lētāk nekā mūsu laboratoriskā testēšana. Paldies par izmaksām, tad mēs arī varam precizēt vēl pēc tam. Iespēju uzdot jautājumu Jevgēnijai Kopilovai, LTV. Labdien, jā, gribēju pajautāt, ko darīt bērniem, ja viņi netika kaut kādu iemeslu dēļ uz to testēšanu, nu tas tā vienkārši bērniem, lai viņi zina un saprot, tad viņi var aiziet uz kaut kādu citu laboratoriju vai kā viņiem rīkoties. Jā, ja drīkst, es varbūt pavisam īsi. Nu šobrīd, kad mums ir RNS testi, patiešām jāiet uz laboratoriju, bet būtībā es neredzu problēmu, ja bērns nebija, teiksim, skolā pirmdienā, bet ierodās tikai otrdienā, ka tādā gadījumā, jo šādu es pieņemu nebūs daudz, tad kopā ar teiksim, skolas atbildību par testēšanu vai, teiksim, skolas to ārstniecības personu otrdien no rīta, nu, teiksim, ierodoties pusstundu agrāk, tiek veikts šis paštests un attiecīgi atbildīgā par testēšanu persona to nolasa, ja, un konstatē, nu, to rezultātu, ja. Man liekas, ka attiecībā uz paštestiem ir vieglāk to izdarīt ārpus šī te ritma, jo šie paštesti jau būtībā glabājās skolā, vai arī speciālā gadījumā pirmai, trešai klasē, tie ir pieejami, nu, tātad vecākiem. Iepriekšējā kociņu metodē patiešām bija izaicinājums, teiks, izglītības iestādēs, kas atrodas relatīvi tālu no laboratorija pieņemšanas punktiem, tad saulaicīgi nodot, ja, un tur bija arī prasība, ka ne vairāk kā divas dienas vecitas tests, ja, šo testu, teiksim, tādī laboratorijas punktā. Par to mēs saņēmām salīdzinoši daudz telefonu zvans un sūdzi. Ja, bet tas bija saistīts tiešām ar to, ka bija jāiet uz laboratoriju un jānodot. Nu, atsevišķos gadījumos bija izglītības iestādes, kuras, teiksim, deva iespēju arī to izdarīt, teiksim, sadarbībā ar izglītības iestādi, bet vēl neuzsākot izglītības procesu, ja, bet tikai nākamā dienā. Un izglītības iestāde varēja šos te stobriņus nogādāt laboratorijas analīzes. Bet tas bija tiešām vairāk raksturīgi lielajos centros. Paldies! Paldies. Iespēju uzdot jautājumu Daigai Kļānskai Lieta. Jā, vēlreiz, Eiti, man ir jautājums izglītības un zinātnes ministrijai. Kā notiek šī testēšana? Vai ir kādas izmaiņas? Jo bija pagājušajā nedēļā situācijas, kad skolotāja testēšana veica uz ielas. Vai šī tāda specifiskā prasība pašlaik ir atcelta un skolotājiem tomēr tā testēšanā ir, nu, tādos cilvēcīgākos, gribētos teikt, apstākļos jāveic.
Jā, nu es gribu pievērst uzmanību tam apstākļiem, ka būtībā, tā teikt, publiskā sektora izglītības iestādēs klātienē strādājošiem pilnīgi noteikti, jā, un valsts un pašvaldību iestādēs strādājošiem arīdzam ir jābūt vakcinētiem vai pārslimojušiem. Ir šobrīd spēkā īpašs pagarinājums līdz 15. decembrim tām personām, kuras jau ir uzsākušas vakcinācijas kursu, un kuras garantēt līdz 15. decembrim var iegūt testēšanas certifikātu. Šīs personas var turpināt, tātad jau ir saņēmušas ja, to vienu vakcīnu, kas tomēr dod ļoti augstu drošības pakāpi, ja, var turpināt darba attiecības veicot testus, ka tests nedrīkst būt vecāks par 72 stundām no parauga paņemšanas brīža, un ir nepieciešams testēšanas certifikāts. Lai saņemtu testēšanas certifikātu, personai ir vai nu jādodās uz laboratoriju, uzrādot personu apliecinošu dokumentu, tad var nodot nu, vai nu tos iekalu testu certifikātu vai uz triepas testu, bet tur ir, protams, jābūt personai spējīgai apliecināt, kas viņai ir. Jā. Un īpašos gadījumos, tātad, ja ir laboratorijas izbraukums, šos testus varēja tiešām nodot pie laboratorijas transporta līdzekļa, jā, uzrādot attiecīgi to dokumentu, jā, un attiecīgi, nu tad nododot tur to siekalu paraugu laboratorijas pārstāvju klātbūtnē. Nu, vienkārši ņemot vērā to, ka tie laboratorijas punkti dažkārt ir diezgan grūti sasniedzam, šāda iespēja tā kā tika dota, jā. Bet nu, tas nenozīmē, ka šeit bija kaut kāda necilvēciska apstākļa plānot. Nu, būtībā, ja izglītības iestādē bija labas, teiksim, ārstniecības personas telpas, jā, tad tikpat labi šo testu epidemiologiski drošos apstākļos varēja nodot arī pie skolas ārstniecības personas, jā. Bet nu, tur ir tas nosacījums, ka tai personai ir jāparāda persona apliecinošs dokuments, tātad medicīniskās laboratorijas pārstāvim un tikai tādā gadījumā var saņemt šo certifikātu, jo nu, tātad sistēmā tāds nosacījums ir. Es atvainojos, es domāju, ka šeit ir kaut kāds varbūt informatīvs pārpratums izveidojies, bet es nedomāju, ka tur ir kāda būtiska problēma izveidojusies. Paldies. Es atvainojos, jūs varbūt tās nesapratāt to manu jautājumu. Tos testus skolotāji no bērniem veica uz ielas. Testēšanu uz ielas veica, lai tas būtu epidemioloģiski drošāk. Ah. Vai tagad šie paštesti būs jāveic telpās, ja atkal tas viss tiks organizēts nu, kaut kur uz ielas, nu, mēs dzīvojam citos meteoroloģiskajos apstākļos. Jā, es zinu, nu, redzēju, nu, tā ir tāda ārkārtīgi neveiksmīga situācija, ja nav bijuši vienkārši cita iespēja, jā, ka nodot pie šīta transporta līdzekļa, bet tas attiecās tikai uz personām, kas ir karantīnā un kurām ir 7. Dienā jānodod RNS tests, lai tiktu ārā no šīs mājas karantīnas ja, izglītojumam. Nu, diemžēl tāda tā situācija ir bijusi, bet paštestus nu, nav plānots veikt uz ielas. Es domāju, ka uz ielas tas arī nefunkcionēs. Varbūt te man var Valciņas kundze nedaudz pakoriģēt, bet šiem te paštestiem, manuprāt, arī ir kaut kāda normāla telpas temperatūra paredzēta, kuros tos veids. Ja? Es nedomāju, ka paštests var veikt uz ielas mīnus 10 grādus salā. Ja? Nu, plānots pašlaik ir uz 10 nedēļām tas viss. Ja? Varbūt man var laboratorijas pārstāvs šeit papildināt. Jā, paldies. Laboratorijas ieteikums ir veikt testu obligāti telpās. Es zinu, kā tas notika Dānijā. Stundas laikā iebrauca cilvēks ar ratiņiem, izdalīja visiem bērniem testus, turpat klasē visi reizē veica, un ratiņā izbraucie nebija neviena pozitīva. Tik vienkārši. Bet klasē telpā, izņemot to brīdi, kad, piemēram, pēc garāka brīvlaika tie, kas tad arī Dāņu bērni to darīja mājās. Visi. Paldies. Iespēju uzdot jautājumu Oļegam Maļinam, Latvijas Radio. Labdien. Es gribu vēlreiz precizēt, es ne līdz galam sapratu. Ja būs konstatēts pozitīvs tests, vai visa klase dodas uz karantīnu
uz satelītu attālinātu mācību, nu, kā kontaktpersonas. Paldies. Jā, paldies par jautājumu, kā mēs jau runājam par šo lietu, tad cilvēks, kuram ir paštests ir pozitīvs, visticamāks ir inficēts, un inficēts virusa daudzums ļoti liels. Tātad augsta riska kontaktpersonas paliek iepriekšējās. Augsta riska kontakts ir gadījumu kontakts tuvāk par 2 metriem, neaizsargāts kontakts vai atrašanās ilgāk par 15 minūtēm viena telpa. Tātad tie skolēni nododa testu un arī pirms testa bijuši kopā 15 minūtes viena telpa. Arī skolotājs šie cilvēki tiek uzskatīti par potenciāli inficētiem, tāpēc, ka bija augsta riska kontakta, tāpēc viņam jādodas mājas karantīna. Šeit ir stāsts arī par to, ka cilvēks parasti ir pozitīvs 2 dienas pirms viņam uzradas laboratoriskais rezultāts vai parāda simptomi, tāpēc mēs arī nosakām par kontaktpersonām bērnus vai pieaugušas cilvēkus, kuri bija kontaktā ar šo pozitīvo bērnu 2 dienas pirms šis tests bija pozitīvs. Nu, piemēram, ja testa nodošanas laika kāds bērns, kurš bija iepriekšējā dienā skolā, nav ieradies, viņš arī būs uzskatāms par kontaktpersonu vai kāds skolotājs, kurš iepriekšējā diena vai iepriekšējās 2 dienas ir bijis kontaktā ar šo klasi. Bet, kā es teicu, mēs to sauksim varbūt par provizorisko mājas karantīnu, tāpēc ir ļoti izšķiroši svarīgi dabūt, saņemt apstiprinošo testa rezultātu, tāpēc, ka apstiprinošais tests varētu atsevišķus gadījumus būt negatīvs, un tādus atsevišķus gadījumus bērni un pieaugušie būtu atbrīvojami no mājas karantīnas, bet ja gadījumā apstiprinošais tests ir pozitīvs, tad visiem vajadzētu turpināt noteiktajā kārtībā mājas karantīnu. It sevišķi, ja tests bija veikts mājas apstākļos ir inficēšanas riska krietni lielāks, tas nozīmē, ka vecāki, ja bērnam ir šis tests ir pozitīvs, viņam vajadzētu arī palikt mājas karantīna, viņam vajadzētu, ja nepieciešams, tad vajadzētu arī sazināties ar ģimenes ārstu, lai iegūtu darbs nespējas lapu, tāpēc, ka pie šādiem apstākļiem nav iespējams turpināt ikdienas gaitas. Mājas karantīnas nosacījumi ir pietiekami stingri. Paldies! Paldies! Iespēja uzdot jautājumu Jevgēnijai Kopilovai, LTV. Labdien, vai kāds varētu tādu nelielu, bet konkrētu instrukciju izstāstīt, ko darīt ar tiem mājas testiem? Tad mēs to saņemam skolā, kā to lietot mājās, un tad pēc tam varbūt kur nest, tur vajag nofotografēt, kā izmest, tā ļoti konkrēti, lai bērniem izstāstīt. Paldies. Es saprotu, ka, lai iepazītos ar šo te metodu, tāpēc jau tie testi tajā pārējais periodā būs izsniegti mājas lietošanai arī sākot ar šo nedēļu. Mēs ieteiktu īpaši 1. un 3. Klasē, kad vecāki izlasa sākumā to testa instrukciju un saprot, ko ar to visu tā kā komplektu būtu jādara, nevis uzreiz sākt veikt testu un paralēli lasīt instrukciju. Testa rezultāts būs vizuāls. Protams, var viņu nofotografēt, bet tas nav obligāta prasība. Un pēc tam to testu nav nepieciešams uzlabāt, jo pēc noteikta laika vairs tas vizuālais rezultāts nav uzticams un viņš vairs nav nolasams. Pat cik mēs saprotam, kad vienā ģimenē, nu, iespējams, ka ir vairāki bērni, bet tomēr pārsvarā 1 vai 2 bērni, tad tas nav liels tas to testu apjoms. Ja viņi ir pozitīvi vai negatīvi, mājas apstākļos tā utilizācija, tāpat kā maskas izlietoto masku utilizācija, neprasa kaut kādus īpašos paņēmienus un īpašās instrukcijas. Vecāki var mājās ielikt to
izlietotu antigēnu testu vienkāršā celofānā maisiņā sasiet un utilizēt kopā ar sadzīves atkritumiem. Skolām, kurās būs veikti testi uz vietas un būs, protams, lielākais to izmantotu testu skaits gan pozitīvos, gan negatīvos antigēnu testus utilizēs, mēs nosūtījām speciālas rekomendācijas, bet viņus tā kā ieliks necaurlaidīgā maisā polietilēnu, apsmidzinās ar kloru saturošo dezinfekcijas līdzekli un pēc tam to arī izmanto to kvantumu, pēc 72 stundām arī varēs utilizēt kopā ar sadzīves atkritumiem. Paldies! Jā, un es drīkstu pavisam īsi, gribu vērst uzmanību, ka šie testi arī var būt drusku atšķirīgi, jā, tātad atkarībā no tā, kādi arī tiks iepirkt pēc tam lielākā vairumā, protams, šīs instrukcijas tiks aktualizētas, jo, piemēram, Austrijā viņi izmantoja arī tādus, nu, kur bija tā kā tāda grāmatiņa, jā, ļoti vienkārši veicami tie testi, jā, tur nebija jāpildīt, vienkārši jāspiež, jā, nu, katrā gadījumā mums ir milzīgs lūgums visu laiku laboratorijām, lai ļoti precīzi tiktu pievienotas instrukcijas, kas attiecās tieši uz šīs laboratorijas piegādāto testu. Paldies! Paldies! Iespēju uzdot jautājumu Daigai Kļāns-Meleta. Es atvainojos, es nebiju rociņu nolaidus. Paldies jums! Paldies! Tad izskatās, ka šobrīd jautājumi no mediju puses ir atbildēti. Papildus vēlos pievērst arī uzmanību, ka video pamācība par to, kādā veidā īstenot šo antigēnu testu, ir arī no VR laboratorijas sagatavota. Saite bija pielikta arī čatā, bet, ja nepieciešams, mēs varam jums arī šo video nosūtīt. Teikšu paldies presa konferences dalībniekiem. Paldies mēdījiem par interesi, paldies, ka skatījāties un uztikšanos citā reizē. Visu.